Šis ir vērsts tieši uz Erasmus Plus programmu un uz to, kādas iespējas tiek piedāvātas jauniešiem. Un tas uzsvars, ko mēs tieši vēlamies šodien likt, ir vairāk varbūt ne no aģentūras puses, no formālai kritērija, kā viss norisināt, vairāk tieši tikai uz dalībnieku pieredzi, lai cilvēki izprot to, to īsto pusi. Nevis formāli iepazīst programmu, bet jau lai saprot, kā tas viss notiek dzīvē un kāda ir citu pieredze. Tieši jauniešu apmaiņas.